kā spēlētājs, vakar kā treneris. Kāds kontrasts jūtams ir? Jā, vakar es redzēju savām acīm un sapratu to, kas mani sagaida šodien. Tā ir pilnīgi taisnība un es arī tam gatavojos. Pagaidām ir ļoti grūti. Tā kā bija arī vakar, tā arī ir šodien. Nevis nekāda pilnībā starpība. Es to brīdi žēl, jo varētu būt pišu labāk. Nu, viennozīmīgi. Bet starp mājām, vakar kā trenerim bija stāvēt labāk sajūt, jo nespēlēju pats. Šodien es pats celiņu un bišu smagāk ir. Bet priekšā trīs spēles. Jāturās. Kā tavi trenējami šodien spēlē? Šodien viņiem daudz labāk uzlabojumi. Neesmu pasties visiem, bet diviem no trījiem ir daudz labāk. Malnieču puiši, es garās reizi tā arī būs. Es tā esmu ceru visiem, jo īsami es prasa ļoti akurātu spēli. Labi, veiksim. Paldies, paldies, paldies. Thank you.
too. It can all be worth it, all the searching. It's never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence, and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds and put the work in. We got some work, man. Visai slikts spēles, 9 rezultāts, gāja ļoti labi tev ar straikiem. Kas bija tas lūzuma punkts? Jā, 190 ir labs rezultāts, bet es zinu, pats ļoti labi zinu, ties varēju mierīgi 215. Jā, kā redzētu, 6. un 7. frēmas nebija tas labākais. Nu, pirmkārt, tā, ka biju ļoti sapriecājies ar šiem kameras kadriem, kur tika uzfilmēti. Sāku nestādus ārpus savus metienus. Tādus metienus, kur bumbu vispār nevarēja pat kabatā trāpīt. Bet kaut kā spēles beigās atguvos. Un esmu tīri apmierinās 109. Nu, pašlaik augstākais rezultāts man meistars izrasties. Tā kā ar to esmu. Un tas tā tas arī izdodas. Kaži vīrieši nekrīt.
vakar tev bija treners aiz muguras, šodien nav. Kāda ir atšķirība? Bija kaut kāda jēga no tā trenera vakar? Nē, nu, no trenera vienmēr jēga. Zin kā, vakar nospēlēja slikti, man ir uz ko vainu novelkt. Šodien nospēlēja bez trenera labāk un ar treneri slūdīgi. Kraču sveiciens Rihardam Kovalenko. Saņemies!